Re! Viss ēters ir te! Festivāls ir kļūst starpdisciplinārs, bet tāpat laikā, protams, ar lielu uzsvaru uz akadēmisko mūziku un bieži vien tieši uz laikmatīgo mūziku. Un otra lieta noteikti ir tas, ka jā, mēs esam izgājuši ārpus festivāla teritorijas Aknīstē, jau sākot veidot savu veidu pilotu pasākumus, kas saucās Sanssi vakari. Arī šajā piekdienā viena vakara laikā skatītājiem piedāvās pianistes Agneses Egliņas koncertu, laikmatīgo deju, kā arī ierastot tā dēvēto mūziķu kautiņu, nobeigumā ļaujot izkustēties arī pašiem skatītājiem. Tā ir tāda, jā, savu veida esence un patiesībā ļoti labi atspoguļo Sanssi sajūtu, vēl jau vairāk ņemot vērā, ka mēs arī būsim pie dabas uz šīs neapdzīvotās mežonīgās salas. Pasākuma rīkošana prasa meistarību. Tā noris ietekmē gan Latvijas vasarām raksturīgais lietus, gan kanāls, kuram būs jātiek pāri. Nu, mums vēl ir, protams, vēl viens arī izaicinājums atkal atvest kārtējo reizi flīģelu uz šejieni. Par to ar plostu atpludināt vai ne. Pagājušajā gadā bija vesela tāda atrakcija ar to visu. Labā ziņa, ka mēs to vienreiz esam izdarījuši, tā tad to var izdarīt. Viens no radošajiem priekšnesumiem būs Zviedrijas laikmatīgais cirka trupas Ent, mēģinājums ar deju, akrobātiskiem trikiem un mūziku atdzīvināt koka tēlu. Cilvēku pulcēšanās ap diškokiem ir notikusi vienmēr, visos laikos, jā, un jā, es nevarētu teikt, ka tieši ap šo varbūt ir pulcējušies kādreiz cilvēki, bet jebkurā gadījumā kāds vienmēr šo tradīciju aizsāk, nu mēs jau otro gadu pulcēsimies. Tas būs vienlaicīgi kā rotaļīgs un nostaļģisks priekšnesums. Mēs vēlamies modināt skatītāju atmiņas par bērnību un kokiem tajā. Varbūt tie uzkāpa kokā, kad bija jauni, vai skatījās uz to, kad bija vecāki. Manuprāt, vairāki koki ir bijuši daļa no cilvēku dzīves. Daudzi ir redzējuši, kā tie aug, turklāt šie lielie koki, tie ir daudz vecāki par mūsu pašiem un visiem, ko pazīstam. Manuprāt, to var interpretēt dažādos veidos. Tu to vari ieraudzīt tā, kā pats vēlies. Cerams, mums izdosies svinēt šī koka esamību un pamodināt cilvēku sajūtas un atmiņas. Festivāla rīkotājs Armands Siliņš saka, Sanssi franču valodā nozīmē bez rūpēm un raizēm. Tāpat arī festivāla motīvs ir dzīvot bezrūpīgi, bet uzsūcot nopietnu mākslu. Ieraudzīt un saklausīt neparedzamā būs iespēja piekdien Rīgā, bet plašāk jau vairāk dienu garumā Sanssi uzņems Aknīstē. Un zvejniece Oto Ailts, Latvijas televīzija.